Manuprāt, tas tā mākslīgi mazliet ir radīts. Jo daži komentāri, daži žurnālisti saka, ka viņi mēģina sevi atrast. Un, teiksim, ja cilvēks, kurš ļoti bija kritizēts, Kariņš, ja, par savām iekšējām darbībām, bet kā ļoti profesionāls žurnālists un Latvijas faktu vadītājs Aigars Freimans saka, ka Kariņš jutās ārpus Latvijas kā zivs ūdenī. Arī, man liekas, Evikseliņa mēģina tagad to, teiksim, tos iekšējos pārmetumus, teiksim, kaut kādīgi pārvest to, ka viņa it kā tur ārzemēs kaut ko veido. Nu, lai Dievs stāv klāt, ja viņai kaut kas izdodas, bet pat manā skatījumā pat dalība Eiropadomes sanāksmēs, kur ir konkrēti dalība tieši premjeri, ja, ir ļoti, ļoti atbildīga. Man liekas, tur jādomā par katru vārdu, par katru darbību, ko tu dari. Un sevišķi šajā aspektā, jo, manuprāt, manā skatījumā tā iniciatīva tomēr piederēja lietuviešiem. Viņi, man liekas, tā diezgan viltīgi tagad mūs uz tādiem maziem grābekļiem met.